1. maijā sākas jaunā turisma sezona. Tās laikā Daugavpils Turisma attīstības un informācijas aģentūra, Krāslavas Turisma informācijas centrs un Daugavpils novada aģentūra TAKA piedāvāja ikvienam piedalīties lieliskā apceļošanas akcijā Daugava vieno, kas norisināsies no šī gada 1. maija līdz 31. oktobrim. Akcijas kopējais balvu fonds ir 2500 eiro, un tās norisi ir iespējama arī pašreizējo ar COVID-19 saistīto ierobežojumu apstākļos. Ideja ir iepazīties ar Daugavpils Krāslavas un Daugavpils novada nozīmīgiem objektiem, sajust pilsētu šarmanto gaisotni un izbaudīt neatvairāmo dabas parka Daugavas loki skaistumu. Lai to panāktu, jāizdara divas lietas. Vispirms jāiegūst turista pase, ko var saņemt turisma informācijas centros vai lejupielādēt portālos, kā arī jānofotografē norādītos objektus, augšupielādējot foto savos sociālajos tīklos, izmantojot hashtagu Daugava vieno, kā arī norādot konkrētas vietas nosaukumu. Apmeklējot objektus, turista pasē tiks uzspiests zīmodziņš. Katrā teritorijā jāapmeklē vismaz 5 vietas, tas ir kopumā 15 objekti. Pēc tam turista pase ir jānodot turisma informācijas centros vai objektos, kas piedalās akcijā. Balvu izloze notiks 3 posmos. Katrā no tiem tiks izlozētas 10 balvas. Izlozes norisināsies jūlija sākumā, septembra 1. Nedēļā un novembra sākumā. 2 galveno balvu dāvanu karšu 300 eiro vērtībā Greznai atpūtai kurortā un viesnīcā izloze notiks novembra 1. Nedēļā un tajā piedalīsies visas no 1. Maija līdz 31. Oktobrim saņemtās turistu pases. Papildus informācija par akcijas noteikumiem, kā arī sezonas sākumu un turisma piedāvājumu atrodama Daugavpils Turisma informācijas centrā portālā visit.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.